Sīvā cīņā izspēlējot četrus spraigus setus, mājiniekiem sporta klubam Madona, piekāpjoties sporta klubam Talsi, aizvadīta Latvijas Nacionālās līgas otrās divīzijas volejbola sezonas atklāšanas pirmā spēle Madonā. Tomēr tā ir sezonas pirmā spēle, drusku pietrūkst tā drosmes, varbūt tās uzdrīkstēšanās kaut kā to spēli paņemt uz sevi. Bet pa lielam trešais sets jau parādīja, ka principā vinnēt mēs varam un galvenais mazāk kļūdīties pašiem. Tas ir baigi daudz mums savu kļūdu ir. Ja nekļūdīsimies, viss būs labi. Komanda ir kaujas gatavībā, vīri ir malači, jo mēs joprojām esam amatieru komanda un visi šie spēlētāji darba laikā kaut kur strādā. Un divas reizes nedēļā, tagad jau otrdienās un ceturtdienās, mēs trenējamies Madonas sporta centrā. Sakarā varbūt ar vēlo rudeni, arī mēs nedaudz esam nokavējuši sezonas sākumu, tāpēc varbūt šī spēle ir pirmā šajā sezonā, un mēs mēģinām vairākus komandas sastāvus un dodam iespēju visiem spēlētājiem, praktiski visiem klātesošajiem spēlētājiem piedalīties šajā spēlē. Kā uzsver līdzjutēji, esot laukumā Talsu komanda, jo īpaši aktīvi atbalstīja viens otru, tā pozicionējot sevi kā izteikti vienotu komandu. Pretinieki baigi saliedētē, viņi ļoti atbalsta viens otru. Es neteiktu, ka mums tā nav. Mēs varbūt to plusāk daram, bet cenšamies jau arī atbalstīt viens otru. Un tādā ziņā jau komanda mums ir. Komandas gars pastāv. Sezonas laikā, starpsezonā pienāca vairāki jauni spēlētāji. Varbūt tāpēc tā drusku vēl neesam kopā tik daudz spēlējuši un neesam saliedējušies. Bet domāju, ka uz sezonas, teiksim, 3.-4. mājas spēli noteikti parādīsim to, ka mēs esam komanda. To apliecina arī kluba Madona treneris Guntis Lāzde, kurš savulaik būdams viens no Latvijas volejbola federācijas aktīvākajiem biedriem, jo īpaši deg par šī sporta veida izaugsmi Madonā. Spēlējam pirmo spēli šajā sezonā, bet domājam arī par pārējo volejbolu. Pirmkārt, tātad gan par volejbolu, Madonas novada volejbola čempionātiem, sieviešu un vīriešu komandām. Un pats būtiskākais, kas ir nepieciešams, lai volejbols arī turpmāk attīstītos Madonā, tās ir zēnu jaunatnes grupas, lai lūk šiem meistariem, kurus mēs pašlaik redzam laukumā, jau būtu nākošā maiņa un viņi augtu par konkurentspējīgiem spēlētājiem. Kā vēl viena iespēja volejbola izaugsmē ir pērn gada nogalē nodibinātā biedrība volejbola attīstība Madonas novadā, kurā līdz ar tās priekšsēdētāju Gunti Lazdu apvienojušies aktīvākie sporta entuziasti, tostarp Agris Lungevičs un šīs spēles rezultatīvākais spēlētājs Aleksandrs Šrups. Iet uz to, lai volejbols Madonā attīstītos pietiekoši augstā līmenī un lai arī jaunieši redzot to, kā mēs spēlējam un darbojamies, vēlētos arī iet un piedalīties gan treniņos, gan spēlēs un tā. Kā uzsver treneris Lazda, jau šobrīd uz laukuma līdz ar pieredzējušiem klubu spēlētājiem rezultatīvi sevi pierāda arī jaunie volejbolisti. No tām nosacīti jaunatnes interešu izglītības grupām, kas ir dažādās skolās, šajā komandā spēlē Jēkabs Grudulis, Daivis Grudulis, kas viens mācās skolā un viens ir pagājušā gadā beidzis 12. klasi un pašlaik jau iekļaujas mūsu komandas sastāvā arī Nacionālajā līgā. Volejbola sezona Madonā ir sākusies, tādēļ īpaši aicinājums arī līdzjutējiem, jo kā uzsver spēlētāji atbalsta tribīnēs ir jo īpaši nepieciešams. Kā jebkurā sporta veidā, tas noteikti arī volejbolā ir ja seši spēlētāji laukumā, tad skatītāji viennozīmīgi ir šis 7. spēlētājs un mēs ļoti ceram arī, ka šajā sezonā skatītāji pulks būs vēl kuplāks nekā tas bija pagājušajā sezonā. Nākamā spēle izbraukumā paredzēta jau šīs nedēļas nogalē Jelgavā, savukārt nākamā mājas spēle 22. oktobrī cīņā pret volejbola klubu Jūrmala.